Jā, šodien ir kārtējais iesaukums profesionālā dienestā, tad šodien uzsāksies jau 20. Šogad militārās pamatapmācības kurs, kas mums noritēs sauzemes spēku mehanizētā brigādē Adažos. Pieteikušies, protams, bija daudz, bet atlasi izturējuši un visi pārbaudījumus izgājuši ir un izteikuši vēlmi uzsākt apmācības tieši šajā kursā ir 44 kandidāti, starp kuriem ir 12 kandidāti, kuri ir atgriežušies no ārzemēm. Ja? Un tas īpatnējs mums šis iesaukums, kad vairāk kā katrs ceturtais no jauniesaucamiem tieši šajā iesaukumā ir reemigranti no ārzemēm. Pirmkārt, tas ir tas atalgojums, ko piedāvā nacionālo bruņoties spēki, tie 900 eiro pēc nodokļu nomaksas, pat bišķi vairāk. Un kas ir Latvijas apstākļiem viennozīmīgi konkurēti spējīgs, tās sociālās garantijas, ko nodrošina karavīriem nacionālo bruņoties spēki. Izaugsmes iespējas, to arī novērtē kandidāti, gan tie, kas ir pastāvīgi dzīvo Latvijā, gan arī tie, kas atgriežās no mītnes zemēm ārzemēs. Es domāju, tas svarīgi ne tikai nacionālo bruņotiem spēkiem, bet arī kopumā svarīgi ir Latvijai atgriezt mūsu pilsoņus atpakaļ šeit, un lai viņi var sniegt savu ieguldījumu Latvijā, un, protams, arī Latvija var viņiem sniegt, un šī gadījumā nacionālo bruņotiem spēki sniedz kandidātiem un Latvijas Republikas pilsoņiem, kas atgriežās, iespējams, tās vēlmes viņus, ko viņi vēlās sasniegt savā dzīvē. Es zinu, kas tas ir. Tas nav kaut kas pilnīgi jauns priekš manis, jo kopš 13 gadiem es nodarbojos jaunsardzē un nodarbojos ar orientēšanos sportu, kas man ļoti aizrāva. Es turpināju to darīt arī ārzemēs, būšot prombūtnē Anglijā. Mēs ar vīru nodarbojamies ar orientēšanos sportu un mums, man tas patīk. Bija tāda runa man ar tevu, jo viņš man teica, ka tev ir jāatgriežas Latvijā. Tad arī varbūt iestāties vai arī augstskolā kādā, vai iet uz kādiem, vai uz robežsardzi, vai arī uz nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Tad es arī domāju, ilgi domāju, tas varbūt bija pirms 2 gadiem, kā atgriezties. Un tagad sanāk, ka no jaunā gada es nolēmu, ka jau vasarā atgriezīšos un nolēmu iet tikai nacionālajiem bruņotajiem spēkos. Es par to domāju jau ilgu laiku. Principā tos 8 gadus būdams Anglijā, es par to esmu domājis. Agrāk nodarbojos ar hokeju. Un tas komandas gars, es uzskatu, ka viņi tevi var atrast šeit tieši armijā. Finansiālais tas ir ļoti nozīmē. Jā. Jo tās algas Anglijā vairs nav tik lielas, viņas īstenībā nekad nav bijušas tik lielas. Tas ir vidēji cilvēki saņem 1100-1200 funtus. Un armijā var saņemt diezgan līdzvērtīgu naudu šeit Latvijā esot. Tā kā es domāju, tas finansiālais ir tāds diezgan liels. Sociālās garantijas, protams, stabilitātes, stabilas darbas atalgojums. Un kā jau teicu, es dzīvoju Carnikavā, Adažu bāzi mājām, principā. Es to jau smežos, es uzaudzis.